Jakoviću za parade. Šta se i tako ide ovakav je nasilo da šlopašu pijeti im se ši je prekšeo mašinu. Da od skatamak brisnes. Bet nu tagad viņš ir savu 328. ģimenes auto, kur tiek vadāti bērni uz ielu darbu. Ir devies trasē. Ļoti labi, ārmaliņa ļoti labi, bet trajektorijas izbrāc ļoti labi. Mūsējais līgums ir ļoti, labi. Ļoti pārskatams un mēs varam spriest. Te ir pārbrāciņa zona. Ģimenes auto mazliet ir pietūnēts, jā? Jā, viņš ir nosēdināts, pietūnēts. Izskatās jau ļoti labi. Nu, ko mēs varam secināt? Kad bērni arī noteikti brauks driftā vai kaut kādās autosacensībās. Paskatieties, kā jums patīk viņš? Gvido Elksnis, vai ne? Reāli! Ir viskārtībā iekšmaliņa, ļoti labi, pretmetiecības arī ir iekšķēja stēra, bet nekas, tālākās gājas, viskārtībā armaliņa arī paņemta, bet trajektorijas ļoti labi. Lielais ovāls, sanslīd ir ļoti labi, ātrums ir labi, ļoti labi, ļoti labi, atdod sanslīd. Skatīsimies, ko mūsu pusītē te parādīs Gvido Elksnis. Iemetiens ir sanslīdi, iešmaliņi arī paņem. Ļoti labi, ļoti labi, ļoti labi. Ja kas ir pirmais video ar 333 trasē, internetā